Re, viss ēters ir te! Mēs turpinām ar aktualitātēm, jo nedēļas nogalē tiks dots starts arī ne tikai hokeja čempionātam, bet arī Rīgas maratonam. Šobrīd Ilze ir jau Rīgas jāse, bet šobrīd vēl Zaķisalā, lai aprunātos ar sacensību rīkotāju Aigaru Nordu par to, kas mūs sagaida sestdien un svētdien. Labrīt, jā, šajā nedēļas nogalē Rīgas ielās varēs dzirdēt tūkstošiem skrējēju soļu. Vairāk par Rīgas maratonu pastāstīs maratona direktors Aigars Norts. Labrīt. Labrīt. Cik kupls skrējēju skaits tad šogad pulcēsies Rīgas ielās? Nu, kuplākais kāds mums bijis kopš pandēmijas. Mēs reķinamies, ka cilvēki ir tik ļoti nocietušies, divus gadus bijuši Covid gūstā, ja, tā kā mēs redzēsim gan teju 20 tūkstoši, vairāk 18 tūkstoši, es domāju, ka reģistrēsies un tā kā visā distancēs no pašiem mazākajiem, no Rimī bērnudienas līdz pat maratonam. Es domāju, ka kuplākais skaits, ka, nu, es domāju, ka lielākā sanākšana, kas mums ir bijusi kopš pandēmijas. Kādi pasaules, Latvijas un arī Baltijas elites skrējēji būs sastopumi? Pirmo reizi atkal, divu gadu laikā, tad mēs sagaidām pirmkārt jau Kenijas, Etiopijas, nu, ļoti tāds augsts līmeņa skrējējs. Es domāju, ka mēs redzēsim. Un, protams, ka no Latvijas visi labākie. Dmitrijs Serjogins un Jānis Višķers, tas būs skaists duels, kas notiks pusmaratonā. Ja, un iespējams, ka mēs pat varam gaidīt Latvijas rekordu kritumu, ja, ja viss saliksies kā nākās, tad varbūt tas, ka Dmitrijam Serjoginam izdosies izskriet Latvijas rekordu, ja, pusmaratonā. Jā, ļoti jācer, ka rekordi būs, Turamīši, bet jāpiemin arī, ka divi ļoti zināmi un populāri izlašu kapteiņi arī piedalīsies skrējienā un pat vēl arī pa šiem numuriem. Es domāju, ka visiem jājūt līdz numuram 8, kas vienmēr bijis leģendārais tātad Ozoliņa kunga numurs, ja, tad mūsu hokeja izlases kapteins ilglaicīgās Stanley Kausa iegojas pirmo reizi apņēmies noskriet Rīgā maratonu distanci, tā kā skatāmies, vērojam viņu trasē, noteikti atbalstam. Un otrs kapteins, kas ir Gorkšs, ja, tad futbols skries ar 13. Numuru, arī ar savu numuru, un tad tā kā, bet viņš šogad ir izlēmis skriet 10 km distanci, tā kā. Tā teik, nedaudz jā. Izsildīsies, un tad jau, jau. Nākamgad ar katru gadu kāpinās šo distanci. Par numuriem parunājām, bet Aigar, tev rokās arī medaļas, un medaļu autors ir mākslinieks Kristiāns Brekte. Kāds ir šīs te medaļas simbols? Ko tā simbolizē? Jā, nu mākslinieks vispār viņu iesarēs, ka viņi saucās nevis medaļa, bet viņi saucās amulets. Ja? Tad amulets, kas mums pasargā šajos trakujos laikos no visiem tiem, no visas tā, kas patreiz notiekās. Ja? Tā, kā, tā viņi arī šo medaļu vajadzētu uztvert, un kā vienmēr, protams, maratonists tiks pie vismilzīgākās, ja? Un savukārt mazie tiks pie, nu, pavisam mīļas mazas spēļu amuleta medaļiņas, tā kā nu, jā, es domāju, ka Rīga vienmēr ir izcēlusies ar to, ka mēs negribam būt, lai tā būtu vienkārši parasta medaļa, ko mēs iekaram kaut kā. Tai medaļai ir jābūt ar stāstu. Tāpat kā Rīga ir ar stāstu, arī šī medaļa ir ar stāstu. Jā, par pašu maratonu programmu, tātad rīt vairāk bērnu dienu, savukārt svētdien, jau tāda nopietnā skriešana, bet ir paredzēts arī solidaritātes koncerts. Jā, solidaritātes koncerts tad ir Krastmalā svētdien. Visas dienas garumā, kā no 9:45 sāks, Aijandrejo, pēc tam ir Ansis, pēc tam mums ir arī Sjata Vatra, kas ir igauņu ukraiņu grupa, un pēc tam noslēgumā Intars Busuls. Tā kā sekojiet programmai mājaslapā, un kas ir svarīgi, tas nav tikai Rimī Rīgas maratona dalībniekiem, tas ir visai pilsētai nākat atbalsta tad uz Ukrainas uz galvenās skatuves, notiksies viss koncerts visdienas garumā. Un, protams, nu, protams, DJ-ošana, Toms Grēviņš tā tālāk, un visā trasē, protams, moderatori, un kas vēl arī svarīgi, pie brīvs piemnekļa maratona kopkoris. Nu, labākie Rīgas koris dziedās visas populārās kā latviešu melodijas, Raimonds Pauls un tā tālāk. Tā kā jūtiet līdzi un noteikti iedodiet viņiem pieci, kad būs skriesiet garām pie brīvs piemnekļa. Jā, skaidrs, ka Rīgas ielā šajā nedēļas nogalē pulcēsies daudz skrējēji. Kā ir ar satiksmes ierobežojumiem? Kas jāņem vērā? Tas, kas jāņem vērā, tad pirmkārt sestdien. Nevajag uztraukties par ierobežojumiem. Tur tiks tikai uz pusstundu aizturēt satiksmes brīvs piemnekļa apkaimē. Svētdien savukārt ir, protams, krasts Mala ir ciet un Vanštils ir ciet visu dienas garumā no 7 līdz 5 vakarā. Bet pārējā trase, es ieteiktu apskatīties, kur ir pārējās trases, viņi tiek atbrīvoti tik līdz skrējēji aizskrien un tik līdz trase ir sakopta priekš pilsētā. Ja? Tā kā, piņemsim, salu tilts, piemēram, ja viņš tikai vienā virzienā ir ciet un šajā virzienā kursē arī sabiedriskais transports, piemēram, un jau agri no rīta viņš tiks atbrīvots. Tā kā ir vērts pasakot līdz. Jā, tātad neliels satiksmes ierobe
ierobežojumi būs. Vēl atgādināšu, ka maratona norisē visas dienas garumā varēs sekot līdz arī Latvijas televīzijas tiešraidēs. Bet es šobrīd gribētu pacelt no krēsliem savus kolēģus Lindu un Sigurdu un kopā ar Aigaru viņus arī nedaudz iekustināt. Skaidrs, ka maratonam varbūt gluži ir par vēlu jau gatavoties, bet dienai sagatavoties mēs noteikti varam. Kāds būtu tavs ieteikums? Ar ko sāksim? Trīs lietas. Pirmkārt, gurni. Jā. Tie ir ārkārtīgi svarīgi, viņus ir svarīgi izkustināt. Izkustinām gurnus. Jūs lūdzu tur kolēģi studijā darat līdzi, jā, uz vienu pusi. Absolūti. Tāpat arī uz otru pusi. Jā. Tās ir pirmā lieta, jā. Pirmā. Un kas jā. Ir skrējiem vēl svarīgākā lieta? Ceļi. Jā. Tā kā izkustinām kārtīgi ceļus, arī uz vienu pusi, otru pusi. Kā jums sanāk, kolēģi? Viss sanāk, jā? Uz otru pusi atceramies. Nu, jā. Jā. Un pēdējā lieta, kas ir svarīga, nekad neaizmirst arī par līdzjūtējumu un par līdzišanu. Un tas ir šādi notiekās, jā? Jā! Tā kā. Skriešam viens, bet līdzišanu vēl lūdzu. Paldies, Aigar! Lai labs maratons un... Tā kā.